Daugavpils pilsētas domes komiteju sēdēs deputāti sāka izskatīt jautājumus par ūdensvada un kanalizācijas ierīkošanu pludmales teritorijā Stropu ezera krastā. Jautājumu izskatīšana ir saistīta ar to, ka pēdējā laikā attīstās atpūtas un sporta infrastruktūra, palielinājusies pakalpojumu jomas pārstāvju interese. Ūdensvada un kanalizācijas tīkli ir nepieciešami, lai atpūtas zona varētu veiksmīgi attīstīties, jo tas ļaus nodrošināt kafejnīcu, viesnīcu un publisko tualešu darbību. Tāpat tiek ziņots, ka šajā teritorijā plānotā arī glābšanas stācijas infrastruktūras modernizācija. Īpašuma pārvaldības departamenta speciālisti izstrādāja Stropu ielā 40 izvietotas glābšanas stācijas attīstības programmu. Plānos ēkas fasādes renovācija, iekšējo telpu modernizācija, kur ierīkos publisko tualeti pludmales apmeklētājiem un teritorijas labiekārtošana. 5. decembrī 10:00 vakarā Daugavpilī Daugavas ielā notika avārija. Pēc liecinieku vārdiem notikusi transportlīdzekļu priekšējo daļu sadursme. Notikuma vietā darbojās vairākas neatliekamās medicīniskās palīdzības brigādes, policija un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Cietušo nav. Daugavpils cietokšņa kultūras un informācijas centrs aicina visus interesantus apmeklēt 21. Novadpētniecības konferenci Daugavpils cietoksnī. Konferences tēma šogad ir Daugavpils cietoksnis un tā iemītnieki. Pēc konferences visi dalībnieki un klausītāji varēs apmeklēt jauno izstādi cietoksnī, medicīnas izstādi un kontraceptīvu ekspozīciju. Novadpētniecības konference notiks 2019. gada 13. decembrī 11:00 pēcpusdienā Daugavpils cietokšņa kultūras un informācijas centrā Nikolaja ielā 5. Būvniecība jaunajā ceļu satiksmes pārvadā Daugavpilī ir pabeigta, bet tā izrādās nesošās konstrukcijas nav sertificētas. Sakarā ar to objekta nodošana ieliks uz nenoteiktu laiku, jo visi dokumenti tagad nodoti Būvniecības valsts kontroles birojam. Runa nav tikai par ceļa pārvada stāvokļa pārbaudi. Celtniekiem un pašvaldībai ir arī finansiāli pārpratumi. Pēc būvlīguma noslēgšanas no viena no domes darba uzņēmējiem ir saņemts lūgums piešķirt gandrīz 2 miljonus eiro. Daugavpils doma šo lūgumu noraidījusi. 5. decembrī Daugavpilī notika brīvprātīgo godināšanas pasākums Brīvs un prātīgs 2019. Pasākums tiek rīkots ar mērķi atzīmēt un apbalvot visaktīvākos un labākos brīvprātīgā darba veicējus, kas nesautīgi ziedo savu laiku un enerģiju citu cilvēku un pilsētas labā, par to nesaņemot atalgojumu, motivējot un veicinot kopējo brīvprātīgo kustību pilsētā, darba atzīšanu un prestižu. Kopumā 2019. gada laikā jaunatnes nodaļā ir reģistrēti 127 brīvprātīgā darba veicēji. Daugavpilī turpinās uzņēmējdarbībai labvēlīgas vides attīstība. Pašvaldība strādā dažādos virzienos, lai piesaistītu pēc iespējas vairāk uzņēmēju un investoru. Tiek sakārtota infrastruktūra un tiek īstenotas dažādas programmas, kas orientētas gan uz uzņēmējiem, gan uz tiem, kuri tikai plāno uzsākt biznesu Daugavpilī. Jaunā moderna biroja durvis vēris vaļā starptautisks uzņēmums, kas jau 10 gadus strādā mobilo aplikāciju un dažādu programmu testēšanas jomā, ekspertojot savus pakalpojumus 17 pasaules valstīm. Darbu šeit atrada Daugavpils izglītības iestāžu absolventi. Lai veicinātu jaunu uzņēmumu izveidi, darba vietu radīšanu, pašvaldība īsteno arī biznesa atbalsta programmu Impulss. Tās ietvaros šogad atbalstītas 11 biznesa idejas. Jau vairāk kārt tika ziņots, ka no nākamā gada dūmu detektoriem jābūt uzstādītiem visās mājās un dzīvokļos Latvijā. Uz to, ka šādas ierīces tiešām ir nepieciešamas, norāda ugunsgrēku bēdīgā statistika. To skaits ar katru gadu stabili pieaug. Detektoru uzstādīšana jāveic dzīvokļu un māju īpašniekiem vai īrniekiem. Tomēr ne visi zina, kur iegādāties un kā pareizi uzstādīt šos agregātus. Zvani no satrauktiem iedzīvotājiem tiek saņemti arī dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmuma abonentu nodaļā un namu pārvaldēs. Uzņēmuma vadība nolēma palīdzēt daugavpiliešiem, kuru mājas apkalpo. Noteikumi neparedz dūmu detektoru uzstādīšanu kāpņu telpās, tomēr tika nolemts, ka tie tiks uzstādīti iedzīvotāju drošībai uz uzņēmuma rēķina tajās 9 stāvu mājās, kuras apkalpo dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmums. Darbinieki jau sāka izbraukumus uz dažādām adresēm, lai uzstādītu detektorus kāpņu telpās. Ziemassvētki un jaunais gads nav aiz kalniem. Brīvdienās pilsētas galvenajā laukumā tiks iedegtas ugunis jaungada eglītē, uzsāks darbu pilsētas slidotava un rūķu namiņš.
Dienas aprūpes centrā personām ar garīga rakstura traucējumiem Arhitektu ielā 21. 9. decembrī 10:00 no rīta sāks darbu tradicionālais labdarības Ziemassvētku tirdziņš. Jau vairākus gadus sociālais dienests pirms Ziemassvētkiem organizē savu klientu un darbinieku rokdarbu labdarības izstādes tirdziņus. Pilsētniekiem patīk skaistie rokdarbi, suvenīri, adījumi un tekstila izstrādājumi, mājas piedarumi un rotaļlietas no koka un citiem materiāliem. Satiksmes ministra padomniece komunikācijas jautājumos Baiba Ābelniece paziņosi, ka starp lielākajām Latvijas pilsētām plānots veikt ātrgaitas autoceļus. Līdz šim Latvijas autoceļu attīstība ir plānota 3 gadu nogriežņos, ņemot vērā ceļu atjaunošanai pieejamo finansējumu. Pārdomāts nākotnes skatījums ir svarīgs, lai plānotu un pamatotu nepieciešamo finansējumu ceļu attīstībai gan valsts, gan Eiropas līmenī. Latvijas valsts autoceļu tīkla attīstības stratēģija paredz veidot ātrgaitas valsts ceļu mugurkaulu starp lielākajām Latvijas pilsētām. Tie būs autoceļi ar atdalītām brauktuvēm un divām joslām katrā braukšanas virzienā. Lai pārvietošanās pa šiem autoceļiem būtu droša, uz ātrgaitas autoceļiem paredzēti tikai divu līmeņu pieslēgumi un pārvadi, kā arī paralēlo autoceļu tīklus. Igaunijas premjers izteicis viedokli, ka iespēja pabeigt Rail Baltica projektu paredzētajā laikā nešķiet reāla. Viņš ceturtdien izteicies preses konferencē pēc valdības sēdes, ka šis projekts ir apjomīgs, tāpēc tajā ir daudz problēmu un strīdīgu jautājumu. Šajā sakarā viņš ir pieminējis jauno Eiropas Savienības budžetu un norādījis, ka noteikti gaidāmas diskusijas par projekta finansējumu. Rail Baltica projekts tiek īstenots ar kavēšanos un īstenošanas izmaksas ir lielākas nekā gaidīts, tāpēc visticamāk Rail Baltica būvniecību paredzētajā termiņā pabeigt neizdosies. Janvārī visās trīs Baltijas valstīs vienlaicīgi tiks publiskots augstāko revīzijas institūciju kopīgais ziņojums par visu projektu.